pasaules kausa futbolā Latvijā. Izklausās diezgan neticami, ja runājam par klasisko futbolu, bet šodien un rīt Griziņkalnā norisināsies pasaules kausa fināls 3-3 ielu futbolā. Un šī turnīra rīkotājs Antons Semeņaks šorīt studijā. Labrīt, Anton! Čau! Ja lielais futbols ir karalis, to mēs zinām. Tad kas ir 3-3 ielu princis. Futbols? Princis, jā. Pavisam noteikti. Mazais princis, kurš uzsāk savu ceļu lielajā pasaulē. Tad īsumā ieskicē, jūs esat tādi kā celmlauži, kuri, pateicoties 3-3 basketbolam, kas ir jau izauguši par olimpiskiem čempioniem, jūs redzat, ka šis formāts arī kaut kad nākotnē varētu būt olimpiskais sporta veids ar Latvijas čempioniem? Gribētos. Tas varētu būt, bet tas nav super galvenais mērķis. Galvenais mērķis ir izveidot platformu, kur vēl vienu platformu, kur jauniešiem attīstīties, respektīvi, ja tu eji uz futbola skolu, tu nodarbojies, tu gribi kļūt nākamais Messi, Ronaldo un tā tālāk. Ja tev neizdodas, tu eji uz telp futbolu. Un vai uz beach soccer, vai uz vēl kaut ko. Un tad parādās vēl viena alternatīva, kas ir ielu futbols, kas ir ļoti dinamisks skatāms un pats galvenais ļoti brīvs, jo tur nav ne treneri, neviens cits, kas tevi... Ne tiesneši, jā, kas tevi... Tiesneši, jā, kas tev traucē spēlēt. Un pats galvenais, pat ja tu zaudē, bet spēlē skaisti, visticamāk, ka cilvēki tevi mīlēs vairāk nekā, ja tu nesmuki uzvarēsi. Ok. Siltajā zemē esot arī, labi, Brazīlijā ir attīstīts šis te futbola, volejbola savienojums, ka viņi tā kā pludmales volejbolā spēlē, kas ļoti attīsta, manuprāt, individuālo meistarību. Ir redzēt arī Eiropas dienvidu valstīs ir tā kā galda tenis tikai, ko tu ar kājām var spēlēt, kas arī ļoti attīsta, manuprāt. Tur slēpjās ļoti daudz, ka tu var attīstīt. Šis arī var par tādu individuālo meistarību varētu arī pēc tam noderēt klasiskajā futbolā? Absolūti. Tikai šajā gadījumā tas ir komandas sporta veids un tas ir masu sporta veids. Ja to, par ko tu runāji, tagball vai tas otrais volejbola paveids, viņš ir ļoti tehnisks un reti kurš var viņu, pat ja pamēģinot, tu saproti, tev no pirmās reizes nesanāk. Šeit tev te nav nekā, kas tev nevar nesanākt. Un līdz ar to viņš ļoti atvērts. Ir tik daudz piemēri, ka cilvēki nāk spēlēt, piemēram, vai no bērnības, vai no jauniešu gadiem, un tagad viņi ir Latvijas telpu futbola izlasē. Labi, tie, kas ir lielajā izlasē, tie jau bija, piemēram, sporta skolās, bet ar citu, tu runāji par pasaules kausu, skan nereāli un tā tālāk. Nesen Vladislavs Gutkovskis, polijas čempions, bija ciemos Griziņkalnā un spējotāja, kāda iespēja Latvijai tikt uz pasaules kausu? Viņš pateica, 40%. Ja? Kāpēc? Pirmkārt, mums ir labs sastāvs, otrkārt, tagad Amerikā, kas notiks pasaules kausa, tur būs 48 komandas, respektīvi iespēja tik daudz lielākā. Un pats galvenais, ko es gribēju pateikt, ka 3-3 futbols un ielu futbols, tīpaši jauniešiem, mūsu galvenais mērķis, tīpaši jauniešiem, kopīgais Latvijas mērķis ir uzvarēt pasaules kausā lielajā futbolā. Tas skan traki, tas skan nereāli. Bet nu, kādreiz arī, nezinu, bronza hokejā likās ļoti tālu, vai ne? Jā, labi, īsumā par jūsu kā organizātoru komandu Geto ģimene, ka Griziņkalns jau ir izaudzis un arī šie turnīri. Jūs sākāt ar Eirolīgu tieši par ielu futbolu, runājot, atbraukājot Eiropas dažādas pilsētas. Šis projekts, es saprotu, arī turpinās. Šogad. Šogad un pasaules kausa tagad pirmoreiz norisinās, un te jūs vienkārši šeit plašāk. Jūs esat tie, kas rīko arī turnīrus visās citās vietās? Tie notiek sadarbībā ar mums, piemēram, martā Tokijā pie Tokyo Tower notika atlases turnīrs uz šo turnīru, un vakardien komanda no Japānas ir ieradusies šeit, lai Latvijā uzspēlētu ielu futbolu. Tas ir kaut kas neiedomājams. Bet tā ir patiesība. Tāpat arī komanda no Korejas ir ieradusies, jo viņi iedvesmojās no saviem japāņu kolēģiem un ļoti sagribēja piedalīties šajā turnīrā. Kvalifikācija bija absolūti dažāda. Šeit Latvijā, pat cik mēs rīkojam ļoti daudz turnīrus, mums bija iespēja uztaisīt trīs kvalifikācijas, kur atlasījās komandas. Citās valstīs vietējais organizators, kas ir ļoti aktīvs, ar kuru mēs esam kontaktā un kas rīko tos turnīrus, viņš savāca, piemēram, savu komandu vai trīs komandas, piemēram, no Austrijas brauc trīs ļoti spēcīgas ielu futbola komandas, jo viņiem ir sava kustība un viņš izlēma, ok, mēs netaisīsim atlases turnīru, mēs savāksim trīs spēcīgas komandas, jo mēs gribam, lai Austrija paceļ pirmo pasaules kausu virs savām galvām, piemēram. Bet mēs ceram, ka tā būs Latvija.
par slamdunk konkursiem atceroties, ka brauc viesmākslinieki, kas rāda savu talantu visā pasaulē. Visi kā viens saka, jā, jūs Rīgā uztaisījāt baigo balīti. Runājot par Eirolīgas turnīriem, kur jūs pagājuši, kad izbraukājāt, kurš bija tāds spilgtākais turnīrs, kur tu skatījies, ok, viņi arī ir uztaisījuši tā kā getiņā? Ja mēs runājam par Eirolīgu, tad Eirolīgā, rekordtieši kārte, mēs paši rīkojam tos visus turnīrus. Jā. Un ja mēs runājam, kur bija visspēcīgākais un visspilgtākās atmiņas, es teiktu, ka tā bija Roma, jo tas bija pirmais mūsu laikā vispār pasākums ārpus Latvijas un kopā ar Itālijas kolēģiem tad vidusjūras krasts, geto futbols, tas tie paši laukumi, kas stāv Grīziņkalnā, viņi stāv vidusjūras krastā, no kurienes tur Romas impērija ir sākusies, ja, un tas ir neticami. Bet, teiksim, skila ziņā, tad prasmju ziņā, Beļģija ļoti, ļoti pārsteidzams. Starp citu, tā komanda, kas uzvarēja pagājušajā gadā Beļģija, viņi ir arī šogad ar vēl spēcīgāku sastāvu, un tāpēc viņiem pasakot, Beļģijā futbols, jebkur futbols Eiropā ir reliģijas līmenī. Nevajag braukt uz Brazīliju, lai to redzētu. Labi, tad prognozējam nākotni. Nu, šobrīd mēs redzam 3-3 basketbols olimpisko spēļu programmā. Jaunatnes olimpisko spēļu programmā ir iekļauts jau 3-3 hokejs. Tu redzi kaut kādu tādu attīstību, ka FIFA vai UEFA nāktu kaut kad un saka, Klau, reku, mums ir gatavs projekts un produkts, un jūsu noteikumi un virzam šo un ejam uz priekšu, lai futbolu olimpiskajās spēlēs attīstītu. Daudz interesantāk kā nekas klasiskais futbols, kad daudziem tā olimpiāda ir tāda, aiz pasaules kausa un Eiropas čempionāta. Jā. FIFA ir ļoti īpatnējas attiecības ar olimpisko komiteju, bet tie, kas organizē olimpiskās spēles. Tādā ziņā, ka tur nekad nenotiek superspēcīgais turnīrs. Ja hokejā mēs redzam, ka olimpiskās spēlēs tieši tā kā vēl spēcīgāks turnīrs nekā pasaules čempionāts, ja? Tad futbolam ir otrādi. Viņi tā kā skatās. Tāpēc te ir jautājums par to, vai FIFA vai gribēs uz olimpisko spēlēt. Tas ir tāds jautājums. Mēs esam pamanījuši, UEFA zina, ko mēs daram. UEFA bijuši mūsu turnīrēs un nevienu reizi, pateicoties mūsu sadarbībai ar Latvijas futbola federāciju, jau nav paša sākuma. Vai šis sporta veids būs olimpiskais? Tas nav, ja viņš būs, tas ir super, tas nav pašmērķis. Mēs zinām, ka UFC nav olimpiskajās spēlēs un visticamāk, ka nebūs. Bet tas ir viens no visātrāk augošākajiem sporta veidiem. Tāpēc mūsdienās iekļūt olimpiskajās spēlēs nav galvenais mērķis, tas nav gals. Uztaisīt savu UFC, savu platformu ar savu auditoriju, es domāju, tas pat būtu vissvarīgāk. Un ienāk klāt olimpiskās spēles, super. Ok, izdošanos šodien un rīt, tā kā visiem tiem, kas varbūt nav klātienē redzējuši, ko nozīmē iela futbols, droši Grīziņkalns, tāpat vecā labā lieta, kolizējs, un turpat viss būs vērojami. Būs arī tiešraide abas dienas, un jā, svarīgi piebilst, ka mēs pirmo reizi taisam futbola turnīru divas dienas. Daudz vēsturiski momenti šajā turnīrā. Laiks būs labs, izbaudēt balīti. Paldies! Paldies.